Pašvaldību izdevumus jeb avīzītes turpina drukāt pilnās parā. Saimā šoradien lēma tos ļaut izdot ne biežāk kā reizi mēnesī. Nu tos aizliegts pārdot, kā arī tos vairs nedrīkst dēvēt par medijiem. Uzņēmumu reģistrā informē, ka mēneša laikā no masu informācijas līdzekļu reģistra izslēgti 15 pašvaldību izdevumi. Preiļu novada vēstis ir viens no tiem. Šobrīd Preiļu informatīvais izdevums īpaši neko neatšķirsies ar to, kā mēs to darījām iepriekš. Jo mēs to izdevām vienreiz mēnesī. Šis izdevums visu laiku ir arī bez maksas. Citādāk ir Rēzeknē. Tur vēl nesen pašvaldību izdevums iznāca kā iknedēļas avīze. Tagad tas iznāk retāk, tomēr ne vienu, bet divas reizes mēnesī. Viens šis te Rēzeknes vēstnešs, ja mēs to varam nosaukt par numuru, tad viņš iznāk tīri kā skaidrojums domes pieņemtajiem lēmumiem. Savukārt otrs numurs iznāk jau kā pilnā veidolā ar to informāciju, pie kā jau pieraduši gan iedzīvotāji, gan arī pašvaldība. Preiļu novada dome ik mēnesi par izdevuma drukāšanu Latgales drukā un maketēšanu maksā 3403 eiro. Pašvaldības izdevumu veido sabiedrisko attiecību. Speciāliste. Rēzeknē tam tērēt daudz lielākas summas. Vēstnesim kopējās izmaksas, kas bija uz pēdējo 3 gadu budžetā, ievietot, tie bija 144 tūkstoši. Tas ir kopā ar visiem drukāšanas izdevumiem, kopā arī ar šīs te redakcijas uzturēšanas izdevumiem. Un jā, Rēzeknē tā ir izveidota, ja tā var tos nosaukt atsevišķi redakcija, bet nosauksim tos par speciālistiem, kas veido Rēzeknes informatīvo izdevumu. Avīzē šie speciālisti sevi gan dēvē par korespondentiem un redaktoriem. Ja laikrakstos ierasts, ka galveno viedokli lejā pauš redaktors, tad šeit to dara Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs. Savā absolūtā vairākumā pašvaldības pie varas esošie deputāti, politiķi, viņi tomēr uzskata, ka šie te izdevumi ir domāti tikai tāpēc, lai viņi nostiprinātu savu politisko varu, tātad izmanto tos kā propagandas instrumentu. Tāpēc asociācija uzstāja, ka ar pašvaldību izdevumu ierobežošanu nepietiks. Tos jāizliec izdot vispār. Mums nav vajadzīgi pašvaldībām šie te mediju izstrādājumi. Tā teikt, nu kā es savādāk viņus nosaukšu, tie nav mediju, tie ir mediju izstrādājumi salīdzinot tieši tāpat kā ir krējums un krējuma izstrādājumi, tad ir šie te mediju izstrādājumi. Reģionālo mediju pārstāvjiem ir arī savi priekšlikumi, kā pašvaldībām iedzīvotājus informēt. Piemēram, publicēt tos tikai LV portālā vai Latvijas vēstnesī, vai arī maksāt komercmedijiem, kas tos publicē kā apmaksātu informāciju. Vides aizsardzības un reģionālā ministrija to atbalsta, bet ne pilnībā. Protams, ka, ja mēs runājam par tādu cenisku liederīgo finansējumu izlietojumu, mēs būtu par vispārīgu aizliegumu. Bet jāreitinās arī to, ka datoru prasmes un internetu prasmes iedzīvotāju vidū vēl nav pietiekami augsts, lai cilvēki varētu visi iegūt informāciju, kas vien grib par pašvaldībā notiekošo. Zat to vienmēr pastāvēs diskusija, kad kādai sabiedrības daļai nepieciešama arī drukāta informācija. Tāpēc līdz ar jauno pašvaldību likumu varam virzīt stingrākus ierobežojumus pašvaldību izdevumiem. Mēs piedāvāsim ministru kabinetam būtiski ierobežot šī informatīvā biļetena paužamos informācijas apjomu. Pēc būtības no mūsu skatījumā viņiem jābūt ir vienādas formas, vienādas krāsas, tie varētu būt pat arī melnbalti. Preiļu novada un Rēzeknes pašvaldībās RTV skaidro, ka pārmaiņām gatavi pielāgoties, bet ne kategoriskam izdevumu izdošanas aizliegumam. Protams, ka mēs ievērojam visas šajā te likuma izmaiņas un esam pielāgojušies tā, lai mēs nepārkāptu likumu kaut kādā vietā. Mēs, kā redzam, dzīvē pašvaldības ir dažādas un viņiem skatījums par likuma izpratni arī ir dažāds. Mūsu skatījumā šā Rēzeknes gadījums ir negatīvs gadījums. Varam sola, ka ministru kabinetā jaunais pašvaldību likums nonāks janvārī, bet prognozē, ka Saimā par to diskusijas ilgs visu nākamo gadu. Dinija Jemļanova, Māris Justs, RTV.